No Rīgas Dinamo ģenerālmenedžera amata šodien atkāpies Normunds Sējais. Turpina Mārtiņš Malmeisters. Pēc 4 gadu darba no Rīgas Dinamo ģenerālmenedžera amata ir atkāpies Normunds Sējais. Dinamo Rīga padomu sēdē ģenerālmenedžera funkcijas uz laiku ir nolemts uzticēt valdes priekšsēdētājam Aigaram Kalvītim. Sējais par Rīgas Dinamo ģenerālmenedžeri tika apstiprināts pirms komandas pirmā sezonas 2008. Gadā, taču tagad viņš ir pieņēmis jaunu izaicinājumu. Tam, lai jaunajam Sējai kungu izaicinājumu mēs čēšus, protams, nolēmām priekšā nelikt. Jo tiešām tur viņam tas piedāvājums ir ļoti labs. Otrakārt, tā komanda, kas spēlēs nākošā sezonu par diezgan labi jau sakomplektē ar Sējikunga palīdzību. Es domāju, ka tas saistīts ar līdzīgu darbu, varbūt vēl tiks uzskauts Sējikungam tajā jaunajā vietā vairāk pienākumu. Nu, mēs, protams, šādas tādas kandidācijas tā apdomājām paši savā starpā. Tos, kas mums likās tādi neredzamāki, bet mēs tos, protams, neatklāsim. Vai Sandis Ozoliņš nebūtu viens no šiem kandidātiem? Nu, Sandis Ozoliņš faktiski viens no tādiem kandidātiem, jā. Pēc neoficiālas informācijas Sējais iespējams ģenerālmenedžera pienākumus turpmāk pildīs KHL komandā Jeb, kas no Slovākijas pilsētas Popradas pārcelsies uz Čehijas galvaspilsētu Prāgu. Slovākijā Sējais spēlēja savas pēdējās sezonas starptautiskajā karjerā.